Tiesību sarga birojas regulāri saņemot signālus par bāriņtiesu darbinieku neētisko rīcību, to skait par aizvainojušu attieksmi pret iestādes klientiem. Un tādēļ tiesību sargs ir lūdzis labklājības ministriju līdz 17. Martam, tātad pagājušajā nedēļā, aktualizēt un publiskot bāriņtiesu darbinieku asociācijas izstrādāto ētikas kodeksu. Jā, un dažkārt iedzīvotājs sūdzībās aprakstītās situācijas par bāriņtiesās piedzīvoto ir tik skarbas, ka pat pieredzējušiem tiesībsarga biroja darbiniekiem tam būtu grūti noticēt, ja viens cietušie nebūtu šos notikumus fiksējuši video vai audio formātā. Šorīt mūsu studijā pievienojas tiesībsarga biroja pārstāvi, kas strādā ar šīm sūdzībām bērnu tiesību nodaļas vadītāja Laila Grāvere. Labrīt. Labrīt, Gāvers kundze. Labrīt. Mēs saprotam, ka, protams, detalizēti par konkrētiem gadījumiem, minot vietas un cilvēks, mēs nevaram runāt, bet paraksturojot lūdzu situāciju, jo šīs ziņas patiešām ir ļoti satraucošas par kādiem pārkāpumiem, kas tiek veikti no bāriņtiesas darbinieku puses ir runa. Nu, sūdzības par tādiem ētikas pārkāpumiem mēs saņemam visai bieži un šobrīd, nu, kāpēc varbūt šobrīd šis jautājums ir aktualizēts? Tādēļ, ka šobrīd šim gadījumam iesniedzēja bija pievienojusi pierādījumu, kas skaidri apliecina notikušo bāriņtiesas sēdē. Jo dažreiz ir tā, ka ir vārds pret vārdu. Cilvēks saka, pret mani izturējās vai nelaipni vai aizskaroši, bet tam nav pierādījumu, un ja otra puse saka, tā nebija, nu, tad to lietu ir ļoti grūti izskatīt. Bet tā kā šoreiz bija pierādījumi, tad nodevām to izskatīt domas ētikas komisijai un redzēsim, kāds būs rezultāts. Un paraksturojiet, cik tad īsti skarba šī situācija bija? Kas bija tas, ko jūs redzējāt šajā te video apliecinājumā? Nu, pirmkārt, tur bija tāda familiāra izturēšanās, ka uzrunāja uz tu. Otrakārt, tādi aizskaroši izteicieni, kā piemēram, es varbūt dažus citēšu, kā piemēram, vai tu vispār kaut ko saproti, vai tu esi appīpējusies, atnākusi. Nu, šādā stilā, nu, klāji aizskaroši. Bet šī lieta joprojām tiek izskatīta tāda kā disciplinārā lieta, un šie cilvēki, kas ir šajā video redzami šādi izskatīties, joprojām turpin strādāt bāriņtiesā, komunicēt ar klientiem. Mēs nodevām izskatīt darba devējiem, jo darba devējs bāriņties darbiniekiem ir doma attiecīgā pašvaldība. Nodevām izskatīt domas ētikas komisijā. Nu, gaidīsim rezultātu. Šobrīd vēl neesam saņēmuši atgrieznisko saikni. Nu, redzēsim, vai tur būs disciplināra sots vai atbrīvošana no darba grūti pateikt. Bet nu, tas absolūti ir nepieņemami, ja šādi izturas amatpersona pret cilvēkiem. Bet ja nekāda soda, nekādas rīcības tālākas nebūs un viss turpināsies tā, kā ir bijis? Nu, tas nebūtu pieļaujams. Es nedomāju, ka tā varētu palikt bez reakcijas uz šādu klāju necieņas izrādīšanu un nepieklājīgu attieksmi. Tiesībsargs birojs arī uzdevis aktualizēt šo bāriņtiesu ētikas kodeksu. Ko īsti nozīmē šī aktualizēšana? Tā kā atgādināt bāriņtiesu darbiniekiem, ka lūk, jums ir šāds ētikas kodeks, lūdzu ievērojiet. Nu, šī situācija bija ļoti tāda interesanta ar to, ka likumā ir noteikts, ka bāriņties darbiniekiem ir pienākums ievērot to ētikas kodeksu, ko ir izstrādājusi bāriņties darbinieku asociācija. Bet saņemot šo gadījumu, mēs konstatējām, ka šis asociācijas izstrādātais ētikas kodeks vispār nav publiski pieejams. Un tur ir ne tikai ētikas normas, tur ir arī izskatīšanas kārtība noteikta. Kāds ir tas mehānisms, ko darīt šādu pārkāpumu gadījumā? Un tas ētikas kodeks bija pazudis. Ja? Tas arī bija viens no tiem faktiem, ko caur šo iesniegumu atklājām. Labi, ētikas kodeks, tas ir ētikas kodeks, bet nu, saukt cilvēku par apīpējušos vai uzrunāt familiāru. Tas ir pašsaprotams lietas, kuram nevajadzētu būt nevienā iestādē. Vai jums ir kāds redzējums, kādai tā situācija bāriņtiesā tāda ir un kā to novērst? Tādas situācijas mēdz būt tad, kad ir varas attiecības. Tur, kur ir cilvēkam vara, tur dažkārt parādās kādas varbūt tādas personības iezīmes, kas nu, šādi izpaužas. Tas ir tāds novērojums, jo tur, kur nav tādas varas attiecības, tur mēs neseņemam. Nu, pieņemsim sociālais dienas. Ja? Mums nav bijusi, vismaz bērntiesību nodaļas redzes lokā, nav bijusi neviena sūdzība, ka sociālā dienestā kāds būtu izturējies nepieklājīgi vai neētiski. Ja? Tur pretīm šādas sūdzības saņemam par bāriņtiesu regulāri, nu, diemžēl arī par pedagogiem saņemam. Ja? Kādas būtu tās kvalifikācijas prasības, varbūt pastāstīt, kādas šobrīd ir noteiktas, lai kļūtu par bāriņtiesas darbinieku, un kāds ir atalgojums, ka varbūt jāstās šajā virzienā, lai caur šo sietu izkļūtu tikai darbinieki, kas ir pierādījuši savu prasmi strādāt ar cilvēkiem.
cieņpilni strādāt. Kvalifikācijas prasības šobrīd ir augstas. Tās tika paaugstinātas ar domu, lai tiešām tur nokļūtu šādā svarīgā amatā, kur lem par cilvēku likteņiem, lai nokļūtu tiešām ar augstāko izglītību, ar maģistra grādu. Jo kvalifikācijas prasībām tur nav ko iebilst. Ja? Kvalifikācijas prasības ir augstas. Atalgojums, jā, tā ir problēma. Atalgojums ir salīdzinoši zems. Un nesasniedz pat šo, kas ir noteikti amata grupai, nesasniedz dažkārt par to zemāko robežu, nerunājot, ka tā varētu būt vidējais atalgojums vai augsts. Iespējams, te ir tas tā atslēga šai situācijai. Lai gan, ja mēs runājam par elementāru pieklājību, tā es domāju, ne tur izglītība, ne alga to nosaka kādas iekšējās vērtības audzināšana, ja, un to noslēdzot darba līgumu ir, manuprāt, grūti pārbaudīt. Ja. Jo dažreiz pa bāriņtiesām ir tiešām par tādu elementāru nepieklājību, ka, piemēram, nenovēl kā ar appausu, ejot dzīves apstākļu pārbaudē, tās, kas liekas tā pašsaprotam, ja to nevar regulēt ar kodeksu, ar noteikumiem vai ar likumu. Tiesības sargs uzdevis aktualizēt ētikas kodeksu, kas izrādās nemaz publiski nebija pieejams. Tad tagad tam vajadzētu kļūt publiski pieejamam. Vai ir kādas konkrētas rekomendācijas? Mēs saprotam, šis konkrētais gadījums, kliedzošais gadījums, par ko jūs minējāt, tas tiks izskatīts pašvaldībā. Pašvaldība lems vai un kādā veidā reaģēt. Bet lai vispār šādas situācijas tomēr, lai mazinātu riskus, ka tādas nav. Tā būtu bāriņties sēžu ierakstīšana. Likums to pieļauj, ka var veikt audio ierakstu. Vairāk izmantot ierakstus. To var darīt bāriņtiesa pati, ierakstīt savus sēdes, un tad ir skaidrs, kā tur bija, kā tur nebija, noklausāmies ierakstu un viss to skaidrs. Šādos gadījumos jau noteikti varētu arī neizrādīt pārāk lielu interesi ierakstīt savus sēdes. Jā, bet tas jau būtu abām pusēm izdevīgi. Lai nebūtu kāda varbūt nepamatota pārmetuma, un otrādi varētu pierādīt, ka viss bija kārtībā, jo mērķis jau ir, lai būtu ar cieņu un lai nebūtu pārkāpumu ne ētikas, nekāda cita šajā